Čau visiem! Šodien 15. maija 24. gada vēlos padalīties ar priecīgu notikumu. Šodien saņēmu no Runmānijas Buckfast bišu māšu audzētavas mammas. Trīs gabals pasūtīja visas dzīves veselas jestras. Pats viņu attaisīja, iedēja ūdentiņu, to jās ar iedošu kādu pilītu medu un pievienošu saimītēm. Dažos vārdos par to, ko es šogad pasūtīju, tās ir interesants ar to, ka pamats ir, protams, vadošo selekcionāru materiāls no Nīderlandes, Vācijas, Dānijas, Nilsens, Rokpelns, kas tur vēl bija, bet vienā atzarā, tā kā vecvecāku, ir tie paši Eiropas materiāli ir ataudzēti, selekcionēti Irānā. Tā kā pamēģināšu šo materiālu. Mans turpmākais plāns ir sekojošs. Pāris nedēļas pavērošu, kā mammas uzvedās, kā attīstās saimes, un tad uztaisīšu no viens, divām, varbūt no visām trim labākajām, pa dažām bišu mātēm no katras. Vienkārši tīri, lai varētu pavērot, saprast, kā uzvedas, kā attīstās, kāds iespējams man rodas pa viņām. Šogad pamatā ataudzēšu bišu mātes no pagājušajā gadā iegādātā Buckfast materiāla. Iegādājies no Dāņa Nilsena no Vācijas un no mūsu Ainara. Man vislabāk patīk. Šobrīd vislabākā atzinība man ir vienai Ainara bišu mātei, no tās pamatā arī ataudzēšu. Savukārt, ja kādam ļoti sagribās izpovēt bišu mātes no Rumānijas ataudzējuma, gan jau pēc āņiem kaut ko sarunāsim. Veiksmi darbos! Čau, līdz nākamai reize! Nu, bitīts! Jā, mamma!